Mēs ieklausīsimies svētākos vārdus, kurus lasām 145. psalmā no 8. līdz 14. pantam. Žēlīgs un līdzcietīgs Kungs, gausa uz mans, bet dāsna žēlstība. Labs Kungs pret visiem, jūt līdzi katram, ko viņš radījis. Lai tev Kungs pateicis visu, ko tu radījis, un lai tavs svētītie teica tev, lai tavs valstības godi pauži un par tavu varētu, lai pavēsti cilvēku dēliem viņa varamos darbus un viņa valstības krāšanu godi. Tava valstība ir mūžīga valstība, un tava vara uz augšu audzēm. Uzticams Kungs visā, ko viņš dara, svētīgs visā, ko saka, balsta Kungs ikvienu, kas krīt, un pieceļ kapu, kas sajūs. Tie ir svētā raksturā pārā. Braucot tālāk no Rīgas, pie Jūkos kanāla, ceļu labāk, par pamanītāju liela izmēra divas reklāma, kurā attēlots zemes, kas ir ielikojis pie caurspīdīgas plastmasas pudeles ar vīdeni. Es nepievēršu uzmanību, kas tieši tur tiek reklamēts, iespējams tiešām kāds minerālvīdens, taču spilgti atceros to izjūtu, kad pirmo reizi ieraudzīju šo reklāmu. Nabaga dzēns, ja tā būtu īstenība, viņš aizgūtoja. Proti, būtnā nepieciešams ūdens, taču viņš tam tiek klāt, jo tas ir iedarbīts aiz cilvēkā ūdens. Tas man kaut kā atkārtāja daudziem zinājumam Dieva apsūtījumu. Atcerpies praviešu iesaist, 55. nedēļā, tur ir sacīts, kā līst lietus un sniegas pīnoties, un tur, ko es neatgriežas, bet tam veldzē sēdi, uzplaucē to, un diedzē, dod sēku sējiem un maizi dietējiem, tā būs ar to vārdu, kas iziet no manas mūtas, un nenāk pie manas nepietīties, bet tam tā, ko es esmu gribēju. Pavēc to, kādēļ es to sūtījis. Un es aizdomājos, ka, lai dažkārt ar Dievu vārdu tiešām nav līdzīgi kā tajā reklāmā ūdeni. No vienas puses, ūdenim vajadzētu būt kaut kam tādam, kas plūst brīvi. Tam būtu jābūt pieejami būt vienam. Bet no otras puses, līdz mums tas nereti nonāk aizvērtētās pudelēs. Un mēs guži kā tādāk bezpalīdzīgi svēri. Nezinām, kā tam tika klāt, lai vēldzētu savus slāvus. Lūk, piemēram, no pati dzirdētie 145. psalma vārdi. Dieva vārds, turklāt vīrs evaņģēlijs. Ieklausīties, žēlīgs un līdzcietīgs Kungs. Gausa uz mans, bet dāsna žēlstība. Labs Kungs pret visiem, jūt līdzi katram, ko viņš darīs. Uzticams Kungs visā, ko viņš saka, svētīgs visā, ko dara. Balsta Kungs ikvienu, kas krīt, un pieceļ kapu, kas sajūs. Neesmu mūžu, vai ir viens, kas šos vārdus lasa, vai tā jūs klausās? Vai pat tiešām spēj jūs cert, kā man vajag ietraukt? Vai pat tiešām spēj būt atspirdzināt, un tādējādi uzņemt jaunus spēkus? Ja mēs dzirdam šos vārdus,
klausāties. Teorētiski saprotam, ka tam, kas mums tiek piedāvāts, vajadzētu būt tādā tīra, veldzējuša. Kaut kā vienas spēja, tas aizvien daudziem cilvēkiem paliek nepietiekams. It kā būs saprasēts neatrēmā plastmasa. Ūdens ir. Mēs mūkām izslāpēs. Kas mums traucē uzlikt? Kas mums traucē sajust evaņģēlija atspēcībā? Kas ir tie korti mūsums, ar kuriem garīgā ūdens udels ir pamatīgi aizsūtēts? Kā tu uzdodam tā? Tad es iedomājos, bet varbūt ir pilnību. Varbūt tam tā jābūt. Varbūt tie korti ir nepieciešami. Lai esam ievērojuši, ka pēdējos gados aizvien vairāk parādās putelis, kuras ir aizsūtēts ar tādiem īpašiem vāciņiem, kuras nevar atvērt. Parasti tās ir putelis ar tādu šķikumu, kas neatšķēdīts vai nekontrolētā daudzmā ieņemts var izraisīt nopietnus veselības bojājumus, piemēram, medikēsēdes amnīcija. Kā jūs zināt, lai to pudelu varētu atvērt, korpus ir pietiekami stipri, vai nu jāsaspiež pats, vai jāmaspiež uz leju kādā gadījumā. Citā, kamēr tas vāciņš vienkārši tiek griezts tā brīvu zīmi, pudeli ir neatvērta. Tad, lai pudeli atvērtu, jābūt pietiekami sakarai, spēja iedzīvināt. Jāizlēst pavācību, vai arī jāsaprot uz pudeles uz zinētās piktogrammas. Tad es tā iedomājos, varbūt arī Dievu vārds, tāda veida saturs, kas neatšķēdīts, lai nekontrolētā daudzumā uzņemts, var izraisīt zināmas veselības traucējumus. Ne medicīnas kārstu, protams, bet garīgi. Eksistenciālā krāstā. Proti, cilvēks, kurš Dievu vārdu lieto kaltis, kā pagadās, lielos nekontrolētos daudzumos. Varbūt var iedzīvoties kaut kādos mūnos, halucinācijās, drudzī, eiforija, vai sazin vēl kādos citos garīgas saimniešanas simtos. Ļoti iespējams, lai mēs paši spētu lietot Dievu vārdu atbildību, sev var atspildzināt un sveikt. Mums ir jābūt pietiekami saprātīgiem, iedziļināties spējīgiem, lai to drošības kvalitāti atspētu. Ja mēs to pudeli gribēsim atvērt vienkārši ar mētājumu gaisu, ar tumšo griežot to vācmās viņu, tās satura mēs pārpētīsim. Tā, kā sajust? Kā apzināties? Kā piedzīvot? Evaņģēliju atspirdzinošu dziedinošo saturu savā reālajā dzīvē. Kā? Man liekas, šie 145. Psalma vārdi tāds ļoti labs, palīdzoši piedarbs. Žēlīgs un līdzcīpīgs mums. Gauz uz mans, bet tās ir žēlesnība. Labs mums pret visiem, jūt līdzi katram, ko viņš radīs. Balsta mums kas krīt un piedzīt tā, kas sakās. Vai mums ir kādreiz dzīvē gadījies saskarties un personīgi
ir gadījums līdzība. Man ir aizdomas, ka jautājums ir retorisks. Atbildi, mēs labi zinām. Daudziem cilvēkiem viņa pirmā šāda veida pieredze tiek vēlu saistīta vecāka. Bieži vien vecāka nespēja tik galā paši ar savām problēmām, stresu, fiziskām, emocionālām vajadzībām, ne tikai nepievērš saviem bērniem vajadzību uzmanību un nesniedz viņiem to, kas nepieciešams viņu ļūnīgai izaugsmē. Nerēt uz viņiem liedz, dusmojas, viņus sit, pazaudz. Dažkārt līdzīgi pieredze bērniem būs ne bērni vajadzāk skolā, no audzinātāja vai skolotājus. Tam visam noteikti vēl var pievienot dažādu veidu pārdarījumus, ko dzīves laikā esam saņēmuši no saviem ienākumiem. Skolas vai studiju biedriem, draugiem, paziņām, kolēģiem, radiniekiem un tā tālāk. Kā cilvēki mēdz viens otru piekļūt, būt saktīgi, nežinīgi, ļaunprātīgi izmantot otru vājumu, nekompetenci, citādību un tā līdzīgi. Un ja mēs pāršķirstītu savus dzīves labus, visticamāk mums atkārt veidotos pietiekami garšs saraksts šādām līdzīgām epizodēm pārdzīvot.
šāda attieksme. Bet ko nozīmē? Kad Dievs arī pret mani ir gausts maz, bet dāls ir žēlstība. Ko nozīmē, ka viņš ir uzticams savos vārdos un principiem? Ko nozīmē, ka viņš man balsta piedzīvi reizi, kad esmu pakritis un saļūs? Ko tas nozīmē, ka pat ja visa pasaule nostāvās pret mani, viņš ir man līdzās, lai palīdzētu īstenot manas dzīves potenciālu? Kas praktiski manā līdzšanajā dzīvē visa šī rezultātā var mainīties? Atcerieties, Jēzus vienā brīdī sacīja, ka pat ja mūsu ticība būtu tik maza kā sēļu graudaugu, tā tomēr spēs kalnus pārsniegt. Tad lūk tas pats arī šeit. Evaņģēlija pasludinājums ir šķietams cīnis. Nenozīmīgs. Varbūt pat ir kā pašas pārdomas. Un tomēr tas var būt iesākums ļoti lielā pārdomā. Jo tas saka cilvēku, tu drīksti cilvēku. Cilvēku tava dzīve ir tā vērta, lai no dzīvē. Tava dzīve ir īstenošanas vērta. Ikvienam no mums ir savas būtības, savas sarežģības, kuriem mēs mēģinām tik galvā. Un tā visa nereti ir tik daudz, pat pārpārs. Darbs, attiecības, veselība, ticība, tās ir tikai dažas no dzīves jomām, kurās gadiem ir sakrāšos problēmu. Jā, savos mēģinājumos kaut kā tomēr tikt ar ko visu galā, mēs dažkārt kļūdāmies. Dažkārt izdarām galvā, varbūt pat ļaunu. Dažkārt mums pietrūkst padomu, dažkārt drosmes. Dažkārt iestājas vienkārši izmisums un lai šķokas. Bet tas nekas. Tur jau tā lieta, ka tas nekas. Žēlības un līdzcietības mums. Balsta kungs ir pieredz pie un pieceļ katru, kas sēdās. Mēs drīkstam. Mēs patiešām drīkstam mēģināt eksperimentēt, uzdrīkstēties un nebaidīties no tā, ka kļūdīsies, ka mums uzreiz neizdosies. Ka nebūsim perfekti. Jo Dievs ir dāvas ar žēlstību. Labs kungs pret visiem jūt līdzi katram, ko viņš radījis. Ja tā Dievs attiecas pret mani, ja viņš tā raugās un vērtē mani, tā labi. Un neprasu uzreiz noreidot par katru manu ļūtu, ja viņš man dod attēlu un cerību. Varbūt kā arī es varu pamēģināt rīkoties līdzīgi. Atcerieties, kā tajā tēvreiz lūkšanas interpretācijā. Tu mums dod mūsu dievišķo daļu. Un mūsu nepadarīt un neatmest, lai arī mēs neatmestīt viens otru. Neiedarbu šajā kārbošanā, bet apļaujam. Citiem vārdiem, tā, kā Dievs pret mums, tā arī mēs. Apusē būt galvas sirds.
dāsniem žēlastībā. Jūs līdzi, turēt to vārdu, rīkoties spēju, atbalstīt, palīdzēt piecīties. Vai mums izdosies? Nu, nevien. Vai ir vērts mēģināt? Pavisam noteikti. Jo mana dzīve ir kā vērta. Jo visu dzīves ir tā vērts. Jūs zināt, pat vislielākās upes kaut kur sākas kā mazas ūdzītas, mazīgas tērcītas. Līdzīgi ir arī evaņģēlijā un tā radītajā pārmaiņā mūsu dzīves. Kādreiz domājam varbūt par sevi, ka nu neko tādu jau neesam piedzīvojuši. Ka Jēzus sludinām tā vēstuļš ir kaut kas tik liels un neapverams. Mana nelielā pieredze jau vispār nav nekādas salīdzinājumas. Taču redziet, ūdens ir paliekoties. Ja mēs esam piedzīvojuši atspiedzinājumu kaut no viena ūdens palca, mēs arī zināsim, ko nozīmē vēlēt, ko sniedz strauja, ūdens un ezera. Ūdens ir paliekoties. Līdzīgi arī jums līdzu pieredzi. Reiz jūs, kaut niedzīgā apmērā, tomēr jūs ir. Mēs to spējam apazīt jebkuru un jebkurā lūdzu. Arī tā, kad starp iespējams daudziem dzīves apraidījumiem, sitieniem, uzkliedzieniem un kritieniem, tur pieteši gadās kāds līdzcietības, labestības, iedrošinājumu un mirdzis. Tur mēs to sajūtam. Tur aktuālais Dieva patiesais nodoms pie mūsu dzīves. Lūk, tādos brīžos mēs rodam spēku dzīvot tālāk. Tie ir tie brīži, kuri mums atgādina evaņģēlija. Labs pret visiem. Arī tur.